Tā īpašā laikā, ja mēs paskatāmies uz augstākās izglītības sistēmu, kā viņa šodien funkcionē, es gribētu teikt, ka pēdējos 20 gadus viņi ir attīstījusies gandrīz spontāni, ļoti maz regulēti. Visas augstskolas uz finansu līdzekļiem, uz valsts investīcijām un valsts ieguldījumu konkurē absolūti vienādā veidā, kas, es domāju, ir absolūti šobrīd nepiedodams un neatļauts veids, kādā veidā mēs sadalām valsts resursus. Man šķist, ka ir jābūt nozara augstskolēm ar savām funkcijām un savām misiju un savām prasībām no valsts, ko mēs no viņas sagaidām. Mums vajadzētu būt reģionālām augstskolām ar citiem uzdevumiem un pavisam noteikti mums vajadzētu būt vismaz vienai zinātnes universitātei atkal ar ļoti noteiktiem uzdevumiem un ļoti noteiktu misiju, lai realizētu visas tās funkcijas un tos priekšnoteikumus, kas šobrīd Latvijā ir vajadzīgi.